draugi! Gribēju visus aicināt uz klubu Nabaklab 13. oktobrī, kur notiks ģitāru festivāls Gitāru Mednes. Un būs arī atvērtā skatu, iespējams uzspēlēt, uzģemot ar citiem mūziķiem, kaut ko iemācīties, un būs arī tā saucamais gitāru karaoke, improvizācijas uz MP3 fonogrammām. Jūs varat ņemt līdzi savus MP3 fonogrammus un sagatavot mājās un performēt klubā, vai arī man būs līdzi daudz kas sagatavots. Un laipni lūdzu uz mūsu jautro festivālu sadarbībā ar ģitaristiem LV un Shred Academy. Lauls Kravals, visu labu!